Best for Soil – mikroorganismu antagonisti un bioloģiskie kontroles līdzekļi. Praktiskā informācija. Sveiki, mani sauc Maikls. Šajā video es paskaidrošu, kas ir mikroorganismu antagonisti un kā tos var izmantot kā bioloģiskos kontroles līdzekļus, lai ierobežotu augsnē pārnēsātas slimības. Vienā gramā augsnes ir vairāk nekā 100 miljoni mikroorganismu, pārsvarā tās ir baktērijas, bet arī aktinomicīti un augsnes sēnes. Lielākā daļa no tiem ir saprofīti, kas nozīmē, ka tie sadala atmirušo organisko materiālu. Bet pat neliels skaits mikroorganismu var inficēt dzīvos augus un aktivizēt augsnē pārnēsātās slimības. Šādus mikroorganismus parasti sauc par augsnes patogēniem. Turpretī citai mikroorganismu grupai, kas dzīvo augsnē, atbilstošos apstākļos var būt antagonistiska ietekme uz patogēniem. Tos sauc par mikroorganismu antagonistiem. Mikroorganismu antagonisti iedarbojas uz patogēniem četros galvenos veidos. Pirmkārt, tiešā veidā parazitējot un izraisot patogēnu bojaēju. Otrkārt, konkurējot ar patogēniem barības ieguvē vai aizņemot mājvietu jeb nišu. Treškārt, iedarbojoties ar patogēniem, ar antibiotikām līdzīgu vielu izdalīšanu, izraisot tiešu toksisku efektu. Un ceturtkārt, iedarbojoties uz patogēniem, antagonistiem izdalot gaisīgas vielas un izraisot netiešu toksisku efektu. Komposts ir mikroorganismu darbības rezultātā pārveidots organiskais materiāls. Tāpēc organiskais augsnes ielabotājs var būt ārkārtīgi bagāts ar mikroorganismiem, ieskaitot mikroorganismu antagonistus. Svarīga antagonistu grupa kompostā ir trihoderma ģints sēnes. Tie var sadalīt celulozi, kas ir svarīga kompostēšanai izmantoto augu materiālu sastāvdaļa. Tā kā omicetes, piemēram, fitoftorā, un pītījum grupās šūnu sienas arī sastāv no celulozes. Trihoderma arī ietekmēs šīs patogēnu grupas izdzīvošanu augstē. Vēl viena nozīmīgu mikroorganismu antagonistu grupa ir bacillus ģints baktērijas. Tie ir karstumisturīgi organismi un tāpēc var izturēt augsto temperatūru termofilējos kompostos. Tāpēc komposta pievienošana augsnē ne tikai uzlabo tā fizikālās un ķīmiskās īpašības, bet arī bagātina augsni ar potenciāli bagātīgu mikroorganismu antagonistu klāstu. Augi caur sakņu eksudātiem nodrošina augsnes mikroorganismus ar barības vielām. Tāpēc augsne sakņu tuvumā, ko sauc par rizosfēru, ir īpaši bagāta ar mikroorganismiem. Tā kā patogēniem ir jābūt saskarē ar saknēm, lai tos inficētu, augu aizsardzībai īpaši noderīga ir rizosfēra, kurā ir daudz mikroorganismu antagonistu. Sekultūras un zaļmēslojumi no ardīšanas laikā nodrošina augsnes makro un mikroorganismus ar papildus barības vielām. Tas palielinās mikroorganismu antagonistu aktivitāti augsnē. Supresīvās augsnes ir augsnes, kurās neattīstās noteiktas augsnē pārnēsātās slimības, neskatoties uz atkārtotu vienas kultūras audzēšanu un patogēnu klātbūtni. To var izskaidrot ar attiecīgu mikroorganismu antagonistu klātbūtni šajās augsnēs. Šādu mikroorganismu izolēšana un identificēšana sniedz iespēju iegūt ļoti efektīvus mikroorganismu antagonistus. Pēc pavairošanas tos var piedāvāt tirgū kā bioloģiskās kontroles līdzekļus vai saīsinājumā BKL. BKL dažreiz tiek piedāvāti tirgū kā augu aizsardzības līdzekļi. Tādā gadījumā, lai tos reģistrētu, ir jāpierāda līdzekļu efektivitāte augsnē esošo patogēnu ierobežošanā. Tā kā šis process ir dārgs un laikietilpīgs, BKL dažkārt tiek tirgoti kā augu stiprinātāji, augu stimulanti, organiskais mēslojums vai līdzīgi produkti.
Šādā gadījumā to efektivitāte pret augsnes pārnēsātām slimībām var nebūt notikta neatkarīgas pārbaudēs. BKL bieži izmanto, lai aizsargātu sēklas vai stādus no agrīnas infekcijas, ko izraisa augsnē esošie patogēni. Galvenā pielietošanas metode ir sēklu apstrādē vai sakņu iemērkšana BKL tieši pirms stādīšanas. Katrā valsts komercializēto un pieejamo BKL skaits ir atšķirīgs. Best for Soul nereklamēs atsevišķus produktus, bet cer veicināt praktiķu pieredzes apmaiņu komerciālu BKL produktu izmantošanā. Jūs varat sazināties ar Best for Soil, ja vēlaties izveidot prakses kopienu, lai dalītos savā zināšanās par BKL.